aizpute Missing Kalnu trase. Latvijas motokrusa čempionāta pirmais posms. Divu dienu garumā uz starta stājusi vairāk kā 300 sportisti. Dažādās motociklu, kvadriciklu un blakusvāģu klasēs. Kā jau varēja gaidīt, vislielākās un aizrautīgākās cīņas notiek MX2 un MX1 klasēs. MX2 klasē par uzvaru cīnās 4 sportisti, kurus daudzi dēvē par jaunajām motokrosa zvaigznēm. Pals Jonas, Roberts Justs, Kārlis Sabulis un Erki Kahro no Igaunijas. Pirmajā braucienā startu izceļ Justs, aiz viņa Sabulis, tad Jonas. Nākamajā līkumā Sabula apdzen Jonas, taču pēc neilga laika Jonas krīt un zaudē daudzas pozīcijas. Ne par velti Paulu uzskata par jauno motokrosa zvaigzni. Līdz brauciena beigām viņš tiek klāt līderiem un finišē trešais. Vienā līkumā pieļauju kļūdu, izsaldēju dubļos un sāku cīnīties no 10. 12. Vietas un aizcīnījos uz trešajai vietai, bet Kārlis un Roberts jau bija ļoti atraušies un bija mazliet pierauju klāt, bet apdzīt nebija iespējams. MX2 klases pirmajā braucienā uzvar Roberts Justs. Visi braucieni nobrauc tādā vienā tempā. Varbūt nebija tas, kā gribējās. Gribējās drusciņu labāk ātrumu līkumos un tā, bet noteikti uz otro braucienu pielikšu. Aiz Roberta Justa otrais finišs sasniedz Kārlis Sabulis, kurš nesen atgriezies trasē pēc ilgstošas traumas. Vai, piemēram, to pirmo vietu ir iespējams apdzīt šajās gonkās? Nu, protams, pietrūka pusi sekundi tikai. Un, jāsaņemās. Un jāatrod, varbūt, nezinu, citas trajektorijas labākas. Jāpaskatās, kā varbūt Roberts brauc, un tad ir jāizdomā kaut kas, jo viss iespējas. Otrajā MX2 klases braucienā startu izceļ Pauls Jonas. Viņš ir tik spēcīgs, ka no sīvākajiem konkurentiem atraujas vairāk kā 10 sekundes. Un tā arī finišē. Otrais brauciens bija, var teikt, perfekts. Izcēla start, ātri atrāvos un tad brauc savā tempā. Un izdevās diezgan labi visiem skatītājiem parādīt, uz ko esmu spējīgs, tā kā izdevusies dienu beigās. Par otro vietu cīnās Justs, Sabulis un Kahro. Kurš kuru? Kāds no latviešiem vai tomēr igaunis? Spēcīgāks izrādās mūsējais Roberts Justs. Cik pietrūks, lai Jonasam tiktu garām? Šoreiz varbūt starts pietrūka un pirmajās divās apļos Pauls baigi ātri nobrauca un atrāvienu uztaisīja, tā kā, nezinu, tā grūti pateikt. Varbūt tas, ka drošāk jābrauc un mazāk jābaidās nokrist, un tā varbūt tas arī tas, kas traucē uzvarēt. Trešais finišs sasniedz igauņu puika Kahro, bet ar ceturto vietu nāk samierināties Kārlim Sabulim. Abu braucienu summā pirmā vieta Justam, otrais Jonas, bet trešais Sabulis. MX1 klasē pārsteigumu sagādā Matīs Karo. Sākotnēji bija plānots, ka aizvadītajās brīvdienās viņš piedalīsies Anglijas čempionātā. Taču slikto laikapstākļu dēļ tas tika atcelts. Ilgu nedomājot, Karo kāpa busā un devās tālajā ceļā uz aizputi. Forši bija sevi nedaudz paspīdzināt, bet lai būtu šeit latviešu trasē startēt, ka latviešu faniem, atbalstītājiem, draugiem patīkam. Matīsam konkurents šajā sacīkstē sastāda pasaules čempionāta dalībnieks Augusts Justs, kaimiņš no Igaunijas Lauri Lehtla un Dāvis Ivanovs. Starp citu, Ivanovs Missing Kalnu trasē ieradās pat taisno no lidostas. Puisis iepriekšējā dienā mūsu valsti pārstāvēja Red Bull Kartfight pasaules finālā un izcīnīja 8. vietu. MX1 klases pirmajā braucienā startu izceļ Matīs Karo, aiz viņa Lehtla, Freibergs un Ivanovs. Pirmajā braucienā izdevās ļoti labi nobraukt un vēl priekšā otrais brauciens. Ceru, ka viss būs kārtībā. Arī jāsaka lielu paldies MX Moduls komandai, ka viņi... Es piektdienu vakarā zvanīju, teicu, ka es būšu, un viņi visus organizēja tā, lai es varētu startēt. Matīs no visiem atraujas, bet Ivanovs uzsāk cīņu par otro vietu. Vispirms viņš apdzen Lehtlu, tad Freibergu. Dāvim seko Augusts Justs, kurš ar MX Moduls kluba sportistu uzsāk cīņu par otro vietu. Dāvis turas pretī, taču kļūdās un pēdējā sacīkšu aplīviņu Justs apdzen.
mazliet pavēroju viņa trajektorijas. Viņš gan brauca ļoti ātras trajektorijas un bija grūti uzbrukt viņam. Bet viņš pieļāva mazas kļūdiņas un izdevās viņam uzbrukt un veiksmīgi apdzīt viņa. Iepriekšējā naktī sanāca tikpat kā negulēt. Un, kamēr no tās Austrijas atkūvalos līdz Varšovai, no Varšovas lidoju, tad no rīta vēl brauca līdz šajienai. Tas baigi, baigi nogurdinoši bija. Tā, bet visā visumā, nu, un, ja gribēju apvienot, tad nekas cits neatlika, ka samierina. Nu, tā kā saplāno to visu. Nepadevās starts, bet jā, veicu daudz apdzīšanas veiksmīgi un bija diezgan labs temps. Un, šodien īstenībā esmu pirmo reizi apmierināts ar savu braukšanu. Varbūt tās ne simtprocentīgi, bet iet uz labo pusi. Otrajā braucienā startu izceļ Karo, uzreizais viņa Ivanovs, taču kamēr abi cīnās, garām pabrauc Lehle. Tas nav uz ilgu laiku. Jau pēc pusapļa Karo izvirzās vadībā un Ivanovs viņam seko. Abi kādu laiku brauc viens aiz otru, taču Ivanovs nolēma sacīkšu pēdējos apjos braukt mierīgāk. Pirmais finišā Karo, otrais Ivanovs. Ar Matīs kopā aizbraucām mēs promjām no visiem un, un tad 20 minūtes mēs braucām, atrāvāmies un tad es vienkārši turēju astarpi, lai augusts nepienāk klāt un tā vienkārši nobrauc līdz galam. MX1 klases trešajā vietā finišē Augusts Justs. Veicu daudz apdzīšanu un beigās spēju arī pietuvoties Dāvim Ivanovam, bet šoreiz viņš bija stiprāks un kopvērtējumā trešais diezgan labs rezultāts. Nākamais Latvijas motokrosa čempionāta otrais posms notiks jūnija beigās Viļakā. Bet vēl pirms tam 10. un 11. maijā Ķegumā būs Latvijas kausa motokrosā. Tiekamies trasē!